Re, viss ēters ir te! Es gribētu teikt laiks mūzikai, jo novembras vidū debijas albumu izdod dziedātāja Bū, Ilze, īstajā vārdā Ilze Fārte. Jā, un ar viņu un arī ar jauno albumu šorīt iepazīsimies plašāk, jo viņi ir pie mums studijā. Labrīt! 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 Jā, prieks dzirkstīt tavām valstī. Jā, jā. Ir pamats droši vien pietāties darbiņš aiz muguras. Svētki priekšā, ja tā var teikt. Tik tiešām debijas albums, 8 dziesmas, visas latviešu valodā. Kāda ir tā tematika? Ko tu caur savām dziesmām vēlies cilvēkiem pastāstīt, izstāstīt, par ko likt aizdomāties? Tematika laikam ir emocijas. Es vienmēr esmu bijusi tāda emocionāla, tāds emocionāls susuriņš. Un tad tagad augot, iemācoties to visu ielikt mūzikā, tad es vienkārši tā teikt, ceļoju cauri tām emocijām, dalos ar viņām un ļauju arī ielīst mazliet iekšā savā sirsnī. Kas tad ir tās emocijas, kas valdīja rakstot mūziku albumam un arī strādājot pie šī albuma? O, viss kaut kas dusmas, prieks, jā, cik banāli skanēs visi šie īpašības vārdi, bet jā, ļoti, ļoti liels spektrs, kas tad man tagad kā jaunai sievietei augot, kam tad man jāaiziet cauri, tad viss tur arī, tā teikt, ir ietverts. Tā kā mēs runājam par pirmo albumu, tad mēs atļaujamies tevi saukt par jaunu dziedātāju. Pastāsti par to savu sajūtu, cik viegli vai grūti vispār ir ielausties tajā Latvijas mūzikas lauciņā un kā tev tas ceļš ir vies, cik gluts vai bedrēm bagāts tas ir bijis? Darbs jau tur ir milzīgs apakšā, tam es nebiju īsti līdz galam gatava, cik dziļš vai cik liels tad ir tas aizbarga apakšējais tas spektrs, bet es ļoti jūtu lielu atbalstu un to rezonanci, un man šobrīd ir sajūta, ko man pilnīgi sagaida atplastām rokām Latvijas mūzikas industrija, tāpēc es sūdzēties tiešām nevaru. Apņēmību, to mēs noteikti varam šorīt dzirdēt. Ar citu jaunā albuma dziesmas priekšvēstnesis ir dziesma Mazais pirks. Un šobrīd palūkosim lirikas video šajā dziesmē. Kad skatos tālumā uz tevi, man nav daudz ko tev teikt. Tev teikt, tev teikt. Tu man blakus vari iet, tikai tu man blakus, ja tu ies. Rauku manu turi un pie solījuma turies. Rauku manu turi un pie solījuma turies. Rauku manu turi, rauku manu turi. Rauku manu turi un pie solījuma turies. Turies, turies, turies. Dod manam mazu ola pirkstiņu lapī. Viņu, viņu apkārt manam brīvo somā. Bija tu vienu dod man soli. Jā, nu mums būs arī dzīvais izpildījums, tāpēc mēs visu pulveri neizšausim uzreiz. Noteikti ambīcijām ir ļoti liela loma un zini, ka tev viņa netrūkst, tāpēc pastāsti varbūt, jā, kādi ir tie tavi mūzikas sapņi un mērķi mūzikā? Ko tu gribi sasniegt šajā lauciņā? Wow, cik liels un iesmadīgs jautājums! Godīgi sakot, man vienmēr ir bijusi tik liela pārliecība par to, ka mūzika ir mans aicinājums, ka tāds vispārīgs mērķis varēt pavadīt savu dzīvi laimīgai, rakstot, izpildot mūziku, tas jau būtu kosmos. Un es uz to arī strādāju, lai es varētu katru dienu vadīt, jo balstoties, ja es balstos uz mērķiem, tad tie mērķi pienāk aiziet un tā arī pazūd. Bet es gribētu katru dienu pavadīt tā priecīga. Tāpēc, jā, vienkārši nodarbojoties ar mūziku un rakstot ļoti, ļoti daudz dziesmas albumus, šis tiešām ir tikai pirmais albums, jau strādāju pie nākamā, tā kā brīnišķīgi, tas bija tieši šādājums, vai jau teik strādāts izrādās, redz? Jā, jā. Darbs jau notiek, un tad jau varēsim atkal priecāties kopā mūzikā ar tevi un tavām emocijām, bet nu šobrīd gan mazais pirkstiņš. Jā, iespēja nodarboties ar mūziku Rīta Panorāmas studijā. Jā, lūdzu. Paldies. Dot man mazu pirkstiņu apvī, viņu, viņu apkārt manam brīvo somā vietu vienam. Dod man solījumam, kad skatos tālumā uz tevi, man nav daudz ko tev teikt.
tev teikt, ja gribu blakus kādu, ja es gribu kādu blakus šeit, sev šeit, tad tu man neapmaldīsies, tu man blakus vari iet, tikai tu man blakus, ja tu ies, roku mani turi un pie soli, jo man turies, roku mani turi un pie soli, jo man turies, roku mani turi, roku mani turi, roku mani turi un pie soli, jo man turies, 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 dot man mazu papirkstiņo, tu viņu, viņu apkārt manam brīvo somā vie, tu vienam dod man soli, jo man. Dot man mazu pirkstiņu apvī viņu, viņu apkārt manam brīvo somā bija, tu vienam dod man solījumā. Skatos tālumā uz tevi, man nav daudz, ko tev teikt, tev teikt, tev teikt. Tu man neapmaldīsies, tu man blakus vari iet, tikai tu man blakus, ja tu ies. Roku manu turi un pie soli, jo man turies, roku manu turi un pie soli, jo man turies, roku manu turi, roku manu turi un roku manu turi un pie soli, jo man turies, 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 dod man mazu apirkstiņu, viņu, viņu apkārt manam brīvo somā bija, tu vienam dod man solījumā. Dod man mazu apirkstiņu, apvī viņu, viņu apkārt manam brīvo somā bija, tu vienam dod man solījumā. Lai manai mūzikai uz mūžu mana mūza būtu, tu mana mūza būtu, lai manai mūzikai uz mūžu mana mūza būtu, tu mana mūza būtu, lai manai dod man mazu apirkstiņu, apvī viņu, viņu apkārt manam brīvo somā bija, tu vienam dod man solījumā. Dod man mazu apirkstiņu, apvī viņu, viņu apkārt manam brīvo somā bija, tu vienam dod man solījumā. Nu, ko noteikti, lai tie mērķi ir, lai sapņi ir, un lai tas šķietami neaizsniedzamais kosmos ar vienu vairāk tuvojas. Paldies, cik jauks novēlējums. Jā, lai piepildās, un tad jau lai to parīt tas nākamais albums, tad atkal varēsim satikties. Paldies jums. Paldies, dziedātāji būs šorīt pie mums studijā, prezentēja savu jaunāko albumu ar nosaukumu sarcītu Albu.